Un valsts prezidents šodien Rīgas pilī akreditēja jauno Ukrainas vēstnieku Latvijā Anatoliju Kucevolu. Viņš amatā nomaina līdšanējo vēstnieku Aleksandru Miščenko, kurš vēstnieka pienākumus pildīja kopš 2019. Gada. Un turpina Madara Līcīte. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis pērnā gada nogalē iecēla jaunu vēstnieku Latvijā. Anatolijs Kucevols iepriekš ieņēma Ukrainas ministru kabineta valsts sekretāru vietnieku amatu. Ļaujiet man jūs iepazīstināt ar Ukrainas ārkārtējo un pilnvaroto vēstnieku, viņa ekscelenci, Anatoliju Kucevolu. Pēc akreditācijas vēstules nodošanas valsts prezidents aicināja Ukrainas vēstnieku uz divpusēju sarunu. Kucevols vēstnieku pienākums veiks pirmo reizi un diplomāta karjeru sāk Latvijā. Our discussion was how to win this war. Mūsu saruna, protams, bija par to, kā uzvarēt šo karu, ko darīt, lai mainītu mūsu valsti labāku mūsu cilvēkiem. Mēs runājam par to, kā pārņemt Krievijas aktīvus, tāpat arī par kara tribunālu, kā panākt, lai visi Krievi, kas pastrādājuši noziegumus, stājas likumu priekšā par to, ko nodarījuši un turpina darīt Ukrainā. Latvijai un Ukrainai šie jautājumi ir jāaktualizē, lai parādītu piemēru citām lielākām valstīm. Līdz ar Kucevolu Latvijā ieradusies arī viņa dzīves biedra Marija. Man ir ļoti svarīgi popularizēt Ukrainas vērtības un darīt visu, lai atbalstītu Ukrainas, kur ir šeit. Kucevolu līdšanējie pienākumi bijuši saistīti ar jautājumiem par sadarbību ar Eiropas Savienību un NATO, starptautiskajām attiecībām, tehnisko un finansiālo palīdzību. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.